Mēs atrodamies uz salas, kas ir viena no lielākajām visā Baltijas jūrā. Esmu dzirdējis, ka uz šīs salas ir akmencaitas. Veidzirnavas ir viens no šīs salas galvenajiem simboliem, un tās atrodas visā salā. Un mēs patreiz atrodamies Igaunijas lielākajā salā. Un tās nosaukums ir Sāremā vai Sāmsala. Sāremā ir lielākā Igaunijas sala ar platību apmēram 2673 kvadrātkilometri. Tā atrodas Baltijas jūras rietumu daļā un ir daļa no Sāremā apriņķa. Šajā salā ir Kalija krāteris, ko izveidojis meteorīta trieciens apmēram pirms 4000 gadu. Tas ir viens no retajiem meteorīta krāteriem pasaulē, kas atrodas apdzīvotā vietā. Sāremā galvaspilsētā Kurasārē atrodas ļoti labi saglabājusies viduslaiku bīskapa pils, kas celta 14. gadsimtā. Tā ir viena no skaistākajām pilīm Baltijā. Padomju laikā Sārema bija slēgta militāra zona, jo tai bija strateģiski svarīga atrašanās vieta Baltijas jūrā. Ārvalstu turistiem tā nebija pieejama līdz pat 1990. gadiem. Vēlamies jums parādīt vienu lielisku viesnīcu, ja jūs braucat uz Kurasāri, kur palikt pa nakti un kur izbaudīt visas iespējas, ko piedāvā šī viesnīca. Hello Latvians, welcome to our hotel Grand Rose Spa. Today we are going to show you why our hotel is the best hotel where you can stay. Šis ir viens no viesnīcas suitiem. Iesim iekšā, apstīsimies uz 2 istabu suits. Šeit uzreiz priekšā mums ir vannas istaba ar palielu vannu. Vannā ir tāds tā kā lauvas vai tīģera kājas. Īstenībā varbūt tā mērķi tie ir. Īstenībā vannas istaba ir paliela ar skatu uz baznīcu. Sēdi vannā, mazgājies un skaties uz baznīcu. Šeit ir viesistaba. Viesistabā ir kamīns ziemas laikā. Vienā citā suitā ir balkons, kur var iziet ārā, un ir balkons ar skatu uz galveno ielu. Un, protams, šeit ir princešu guļama istaba ar lielo gultu. Stilīgi. Ļoti piemeklētas mēbeles. Visa grīda ir paklājā ar rozēm. Šeit ir arī kaut kādas lapiņas, iespējams, ka rožlapiņas, kā jau saucās viesnīca Grand Rose. Visur var atrast rozes. Šeit tāpēc ar rozēm. Grīda ar rozēm. Lampa, lustra ar rozēm. Ko mēs vēl redzējām? Bija telefons ar rozēm. Jā, tiešām, skatieties, telefons. Telefons ir ar rozēm. Uz sienām ir rozes, šeit uz lampas ir rozes, šeit gultē pa vidu ir roze, aizkari ir ar rozēm, arī lustra ar rozēm ir. Visi ir vienā, tādēļ arī saucās Grand Rose. Un tagad mēs apskatīsim, kāds šeit ir luksus numuriņš. Iepriekšējais mums bija standarta, un šeit pirmais jau, ko redzam, tas ir rožu lampiņas, ļoti skaisti, ļoti romantiski. Luksus numuriņā esot ērtāks dīvāns, daudzreiz ērtāks dīvāns un liels balkons, diezgan paliels, ar skatu uz peldbaseinu. Ziemas laikā, kad no lejas deg lampiņas, šeit ir ļoti romantiski un ļoti atmosfērīgi. No nosaukuma Grand Rose Spa jau var saprast, ka šajā viesnīcā ir arī spa zona. Un pat ļoti jauka un mājīga spa zona ar vairākām saunām, baseinu, džakuzi un kafejnīcu, kur var pasūtīt gan dzērienus, gan arī dažādas uzkodas. Ko? Ieejam vēl vienā saunā? Te ir labi. Labadienā! Labdien, labdien! Laita lukti aitu saimā. Paldies! Start it up!
Здесь очень обычный мужской разговор, у кого побольше. Да. Satikāmies ar pašu saimnieku, kas ir uztaisījis tātad gan aitu parlamentu, gan aitu aizmugurē var redzēt arī armiju. Kopā ir izveidojis vairāk kā 300 dažādas statujas no akmeņiem, kas ir aitas, tieši saistīts visu ar aitu, bet izrādīja visu pārējo teritoriju. Šeit ir ļoti skaisti sakopt, šeit ir puķis, šeit ir kociņi, šeit ir iespējams palikt pa nakti, šeit ir dažādi apartamenti, šeit ir pirtis. Tad mēs varam iziet tagad un nedaudz izstāstīt. Šeit ir aptuveni 70 dažādas aitas, bet visas ir kā vienā svītrā nolikts, tā visa ir armija. Tā ir aitu armija. Tas ir ne tikai attiecās vispār uz armijniekiem, tas ir nav tā, kad apsmej armijnieks, bet tos varētu arī nosaukt par jebko. Cilvēkiem patīk sekot vienam kādam vadonim, un tad aitas ir veselā svītrā aiz viņiem. Nu, redziet, mēs esam jau 3. vai 4. reizi, mēs par šo parku uzzinājām tikai tagad, pateicoties, protams, Sārmā turisma informācijas centram. Šeit, ko varam redzēt, kā teica, šie visi ir plakāti. Tie, protams, visi ir igauņu valodā. Tie plakāti ir, ko cilvēki parasti stāv vai nu pie Saeimas vai kādos citos piketos. Viens man, kas patika, bija mu, mē, blā, kā saimnieks saka. Vai tad ir kaut kādā parlamentā savādāk? Notiek kaut kādas sarunas 10, 20, pat 30 stundu laikā. Un vienīgās sarunas, kas ir blē, mu, blā, nekas jēdzīgs nenotiek. Tas pats arī, protams, pie mums Latvijā. Patreiz mēs atrodamies Lamkhendžā. Un, kā zināms, Anglijā ir Stonehenge. Un, kā saimnieks saka, zinātnieki nevar saprast, kur kādā veidā tā Stonehenge ir veidojusies, kas viņu ir veidojis. Bet viņš saka, pirmā, protams, bija Lamkhendža šeit. Šīs visas aitas, kā viņas ir sastājušās apkārt, kā tie akmeņi ir salikti. Tad atbrauc Angļi, noskatījās un uztaisīja savu Stonehenge. Bet īstenībā šie akmeņi, kas šeit stāv, esot diezgan lielā tādā, kā teikt, kopijā vai pareizos virzienos. Šeit ir ievērot gan austrumi, gan rietumi, gan arī šie vārti, kā tiešām Stonehenge ir. Tā kā šī ir tāda diezgan liela kopija. Tur ir kaut kas ļoti vēsturisks. Šeit atkal ar humoriņu. Es domāju, ne tikai mākslinieckā izdoma šeit ir diezgan tādā augstā līmenī, bet tas humors, kas piemīt šeit Igaunijā vietējiem māksliniekiem un vietējiem šos vispār aitu parka radītājiem ir diezgan augstā līmenī. Ja mēs smejamies par igauņiem, kad viņi ir ļoti lēni, nu tad teikšu tā, ka nevarētu teikt par šiem saimniekiem, ka viņi lēni. Ja jūs esat ar humoriņu uz droši brauciet uz šo parku, jo tūlītā mēs parādīsim īstās 101 parlamenta deputātu aitas. Šajā vietā, kur es stāvu, ir aitu parlaments, un kā mēs zinām, Igaunijā ir 101 parlamentārietis, un katrai aitai šis mākslinieks vai šis saimnieks ir piešķīris, kā jau Ivars arī minēja, savu humora stāstu. Un, piemēram, šīs divas aitas, ko dara parlamentā? Es nezinu, ko viņas dara parlamentā, bet te jau tradīcija esot tāda, kad stāvot pie viņas no aizmuguras, ja tu pasita kājām tos zvanus, tad tev it kā atveroties čakras vaļā. Bet, ja tu ar kreiso roku paņem pie aitu raga un ar otru labo roku paglaudi 3 reiz zvanus, tad tava vēlēšanās, ko tu ievēlējies tajā brīdī, noteikti piepildīšoties. Un viesi, kas šeit esot nākuši un šo rituālu ir izpildījuši, esot pēc tam atgriežušies un teikuši, tas tiešām strādā. Šādi izskatās Covid laikā, kad aitām bija jālieto maskas, kad viņas arī bija kaut kā jāizsargājās no slimībām. Šeit esot tā, ka šis ir tas lielais katls, kur sēž apkārt aitiņas un gaida, kad viņas tiks pabarots. Kad viņas tiks pabarots no valsts lielā katla. Nekas jau nemainās īstenībā. Vai Igaunijas parlaments, vai Latvijas parlaments īstenībā visur ir vienādi. Visur ir savi barani,
Un ziniet, kas ir pats interesantākais, ka šis saimnieks, kas smējās, nedaudz ar tādu humoriņu smējās par šiem parlamentāriešiem, kas ir uztaisīti tiešām par aitām un par auniem, viņš pats ir parlamentā, viņš arī tagad aizbrauca uz Igauniju uz darbu, jo viņš ir pats parlamentā un īstenībā šis humoriņš ir tas, kas viņa laikam vārdu un viņa to parku ir iznesis Igaunijas viņu tādā vietējā mērogā, un šo parku jau daudz cilvēku zina, ļoti daudz šo parku arī apmeklē. Un tepat aizmugurē varam redzēt, ir uzbūvēts arī apartamentu nams, bet viņš ir uztaisīts dzirnavu formā. Tās nav dzirnavas, tas ir apartaments, un tur 3. stāvā no apartamenta var redzēt arī jūru. Tā kā, vieta iekopt ir tiešām fantastiski. Šeit ir mana tēma. Šeit esot arī visi parlamentārieši, kuri jūtot, ka viņiem paliekot vēders liels, tad viņi beidzot sāk sportot, viņiem esot parlamentā arī savu svaru zāli. Bet ir žēl, ka cilvēkam tikai tad, kad viņam jau izaug vēders, ka viņš sāk sportot un nevis to dara ātrāk. Bet šis ir ieteikums, kad cilvēkiem ir tomēr arī jāsporto. Bet te patām blakus ir viens no populārākajiem auniem parlamentāriešiem. Šeit ir arī tāda ķēdīte kaklā un ar tādu bildi. Ja Briselē, ziniet, ir tāds čurājošais puisītis. Es esmu bijis Briselē pie šīs statujas. Tur tiešām ļoti daudzi cilvēki brauc un skatās, jo viņi ir ļoti, ļoti populāri. Tad šis ir kakājošais parlamentārietis. Kas ir pats interesantākais, kad ja kaut kur kādā vietā tiešām kāds kādu pamanīt, tad uzreiz te ir paparācija ar auns vai aita paparācija, kas bildē šo kakājošo aunu. Kā saimnieks stāsta, lai tu tiktu vispār parlamentā, pats svarīgākais, kas ir, pirms tu iestājies šajā parlamentā vai saimā, tev esot jāiet pie daktara un esot jāizrauj gudrības zobs. Gudri cilvēki tur nevienam nav vajadzīgi. Jāizrauj abi gudrības zobi, un tad tas ir pirmais tāds tā kā Super Mario, kad tu esi izgājis pirmo stāvu vai pirmo steidžu, lai tu tiktu tālāk, lai tu tiktu līdz tam pūķim, lai tu tiktu saimā. Tā kā gudrības zobi esot jāizrauj obligāti. Tātad mazliet dziļāk aiz aitu parka. Šeit ir ļoti skaists tāds dārs un arī saimnieka dzīves vieta. Tepat netālu ir jūra, pa labo roku ir vistu kūts, kur viņam ir dažādas vistiņas, dējot oliņas. Pa kreiso roku ir apartamenti, kur tu vari izīrēt apartamentus tepat uz vietas. Apartamentu cena ir no 60 līdz 120 eiro. Apartamenti ir tādas kā koka mājiņas, un vienā mājiņā varot palikt līdz 4 cilvēkiem. Tepat ārā ir āra grils, tepat ir virtuvīte kopējā, ļoti skaista. Kā jau minēju, tepat ir jūra, kur tu vari iet peldēt un sauļoties. Tepat ir dīķis. Visumā ļoti, ļoti, ļoti skaista vieta. Es noteikti iesaku uz šejieni atbraukt. Te tiešām ir atpūta gan miesai, gan dvēselē. Pēc 2 dienām esam atkal atgriezušies pie 101 parlamenta aitām. Tepadām blakus dzirnavas, ko mēs pirms tam redzējām tikai no ārpuses. Mums ir tagad tāda iespēja palikt šeit pa nakti, un šajās dzirnavās 3 stāvos ir apartamenti. Un ejam parādīsim, kādi ir 1. stāva apartamenti dzirnavās. Šī ir viesistaba ar lieliem, plašiem logiem, un visu vakaru mēs varēsim sarunāties ar 101 parlamentārieti vai deputātiem, skatīties uz savām aitām. Īstenībā jutīsimies kā mājās, tikai mājās mēs skatāmies uz īstajām aitām pa logu. Šeit mēs skatīsimies uz akmens
aitām. Bet viss ir svaigs, viss ir tiešām ļoti pārdomāts, interesants. Šeit mēs varēsim vakarā pastīties, pastīties televizoru, tur blakus ir guļamistaba, tur ir vannas istaba, viss ir uz vietas. Blakus jūriņi ir. Blakus jūriņi, jā. Vīķis, kur nopaldēties, virtuvīti tālāk. Un šāda istaba izskatās 2. stāvā. Gribu jums izstāstīt par dažām lietām, kas mums tiešām atvieglo šo ceļojumu, bez kurām noteikti mēs nevarētu iztikt. Un pirmā lieta, tas ir EcoFlow. Šo noteikti nedomājiet, ka tā ir kāda reklāma vai kas, es tiešām gribu padalīties ar to. Ja nebūtu mums šis EcoFlow, iedomājieties, mums ir jālādē Sony baterijas, mums ir jālādē drons, mums ir jālādē telefoni, mums ir līdz 2 datori, uz kuriem arī uzreiz strādā. Mēs noslāpējam mašīnu, mēs pieslēdzam visu šeit klāt, un viņš, kamēr mēs esam projām, viņš tikmēr lādējās. Ja mums šis nav, mums visu laiku ir jādarbina automašīna, un automašīna, tad mēs viņu nevaram noslāpēt, mēs viņu varbūt tām nevaram pat aizslēgt kādā reizē. Bet, ja šis mums ir, mēs varam salikt tiešām, un mums visu laiku notiek tā, ka mēs visu laiku pārlādējam. Un es beidzot esmu atklājis, ka ir Type-C vādu ir visātrāk uzlādēt baterijas priekš drona, pat ātrāk īstenībā nekā caur rozeti to izdaram ar parasto lādētāju. Tā kā šis vienmēr mums tagad automašīnā stāv šeit pa vidu, pagriezt uz otru pusi, un tad mūsu džeki aizmugurējie var saslēgt visu, ko tur vajag, un tur tajā plusē priekšā uzreiz arī lādējās. Otra lieta, cik mums daudz ir mantas. Mēs esam atbraukuši īstenībā tikai uz 5-6 dienām, un mums ir tik daudz mantas. Protams, te vairākas somas ir viss, kas saistīts ir ar filmēšanu, bet, protams, mums ir arī līdzi Evita. Un Evitai ir 1, 2, 3, 4 somas un vēl daži maisiņi. Tā kā, ja jums arī brauc līdzi sievas meitas draudzenes, tad ziniet, jums ir vajadzīga liela automašīna, un pats galvenais, jums ir vajadzīgs liels bagāžas nodalījums. Un tagad mēs šo visu saliksim iekšā un parādīsim, ka šis auto bagāžas nodalījums ir pat tiešām plašs, un šis viss lielais, kas šeit ir, bardaks, kas šeit ir, viss aizies automašīnā, un mēs vēl redzēsim pa aizmugurējo spoguli pat ārā, un nebūs viņš tik traki pielikts. Nu, lūk, esam viss mantu salikuši bagāžas nodalījumā, un šeit vēl varētu likt vēl vienu somu, vēl vienu. Šeit pa virsu vēl varētu salikt vairākus, nu tas ir tā līdz ausīm, ja piemēram būtu, bet, nu, ja brauc 4 ar šo automašīnu, tad tiešām bagāžas nodalījums ir liels, jumta kaste nav vajadzīga, un Evita varētu vēl kādu somu paņemt līdzi, bet tikai nesakam skaļi, savādāk viņi nākamais tiešām paņems vēl kādu somu līdzi. Vēl viena iespēja, kur palikt pa nakti, ir viesnīca Johans Spa, kas atrodas pašā centrā un viesiem piedāvā atpūtu spa kompleksā 1. stāvā ar baseinu gan iekštelpās, gan ārā un ar vairākām saunām. Kā arī ir iespēja iznomāt privāto telpu ēkas augšējā stāvā, kur ir sauna ar atpūtu zonu un uz terases džakūzi, bet no rīta viesiem tiek piedāvāts bagātīgs brokastis. Oh, hello. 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 Welcome to Yeah, Anglo thank you. Windmills. Welcome. We are very happy that you today with the sunshine. It's Anglo Windmills high and our heritage center. It's very beautiful, very interesting place. And here we go.
там лучше, чтобы сделать такую фотографию, там садиться там можно. Да, можно. У нас экспозиция, что везде можно тут садиться, попробовать. Некоторые спрашивают, это можно с ним работать. Я скажу всегда, пожалуйста. Так что... Šis traktors šajā ekspozīcijā šeit muzejā, tā varētu teikt, ir pats vecākais. Un viņš ir amerikāņu Fordsons, un viņam ir 113 gadi. Pirms 113 gadi ar šādiem apstrādāja zemi. Var iedomāties, kā ir šo 113 gadu laikā ir attīstījies vispār, sākot ar traktoriem un beidzot ar visu pārējo industriju. Šeit var redzēt ļoti interesantu, kā ir izstrādāts amortizācija. Panākiet tuvāk. Lūk, kāda ir amortizācija iznomāta. Tas ir tāds metāls, garš metāls pieskrūvēts. Tātad šeit, sēžot, tu nesēdi uz pilnīgi cietas virsmas. Bet šī amortizācija tātad tevi daudz maz amortizē, lai tu nesadauzītu sev mugurkaulu. Jā, bet arī cilvēki domāja un gudri. Kā nekā tomēr arī piramīdas cēla. Nu, Rodi, skaties, šis saucās zirga grābeklis. Zirga grābeklis tādēļ, ka šis ir liels grābeklis, ko liek klāt pie zirga, sēja klāt pie zirga, un tad grāba ar šo lielo grābekli grāba sienu. Arī es esmu bērnībā tik liels, ka tu biji. Es sēdēju šeit uz šī beņķa. Šitas ir priekšā, šeit aizliekās, lai tu neizkrīt no viņa ārā. Šeit aizliekās priekšā, pēc tam šāds te bija ar kāju pedāls vai ar roku. Viņš ir, tad, kad viņu nolaiž lejā, viņš tagad ir aizāķēts, lai viņš neiet lejā, bet viņu, kad nolaiž lejā, vāc sienu, kas ir nopļauts pirms tam, vāc, un tad, kad tas grābeklis aizmugurē ir pilns, tad šo kloķu velc uz augšu, bija ļoti smagi, es atceros, kā tagad bija ļoti smagi. Tad tās dakšas paceļās, sienas izkrīt ārā, nolaid un atkal brauc. Galvenais, ka šitādi, jo mēs esam redzējuši jau tagad vienas dienas laikā jau vairākus zirga grābekļus. Šeit ir atkal ar kādu pļāvēju. Lūk, šis ir senos laikos. Bet tas ir arī apmēram no tiem pašiem laikiem, kā te. Viņu arī vilka aizmugurē, un tad šis te viņu kustināja. Kad tu brauc, viņš kustās. Tie naži un tādā veidā te tāda iekšā tāda riktīgi tāda asi naži ir. Viņi tā kustās tā. Пляу зала. Там утки, зайчики там живут, и там козлики, и там еще птицы разные, так что такой маленький зоопарк у нас тоже. Если у нас детские группы ходят, все время спрашивают, что вы зимой с этими животными сделаете, вы кушаете? Нет, это наша семья. Они зимой в домике везде ходят и летом опять обратно, так что мы не кушаем своих. Своих. Да, своих не кушаем. Там налево маленький поселок Англа. У каждого хозяина здесь была своя мельница. Например, как фамилия у нас в мельницах тоже, например, первая мельница это Вилиту, Стокрутица это Вита, третья Тетре, Лаусе, Рейну. А вам известно, сколько вообще мельниц было в Саареmaa? Сaaremaa было очень много мельниц. Я точно не знаю, но это 100 и больше vestē krup. Šīs pirmās dzirnavas, kas ir, viņas ir vēl joprojām darbojās, patreiz var redzēt apakšā ir ķēdes uzlikts, lai lielā vējā nenolaustu spārnus. Bet, ja saka, ja piemēram pazūd elektrība un tiešām elektrības kādu laiku nav, tad tur augšā var bērt iekšā graudus, graudi krīt lejā, maļās, un apakšā ir milti, var taisīt maizīt, vismaz badā nenomirs. Vai tu zini, kā strādā vēja šīs dzirnavas? Kad liels vējš vai vējš ir, tad šie spārni griežas. Labi. Kas notiek? Tad rodas enerģija. Enerģija? Nevis enerģija, bet tas ir vēja ģeneratoriem. Nē, tas ir vēja ģeneratoriem. Šīs dzirnavas neražo elektrību. Šīs dzirnavas ir domātas senos laikos. Mala graudus, lai varētu samalt viņus miltos un tad no miltiem ražot un taisīt maizi, cept maizīti. Tātad, skaties, tie ir dzirnakmeņi, kas savā starpā griežās un maļ tos graudus, bet šīm dzirnavām ir kaut kas pavisam savādāks, kā ir citām daudzām. Redzi, apakšā ir liels staps. Jā. Redzi, jā, un nekur apakšā, nekur citur viņš nav piestiprināts. Redzi, tikai ir viens staps. Jā.
Šīs dzirnavas ne tikai spārni viņām griežās, bet viņi arī pagriežās par vēju virzienā. Visa šī lielā ēka, visa šī māja, viņa griežās uz riņķi. Un kā sieviete mums teica, viņa jautāja, cik cilvēks vai cik dzīvnieks vajag, lai šo visu varētu pagriezt. Tad viņa teica, pietiek ar vienu sievieti, kur tur galā ir tāds koks. Ja nu gadījumā nav vējš pietiekams, iedomājies viens cilvēks paņem senos laikos, pastāst, kur vējš, ja nav tik liels vējš, pagriež tā, lai tie spārni sāktu griezties. Tad, kad graudi augšā ir samalti miltos, tad tur griežās vēl tāds rullīši te augšā var redzēt, un viņi tos miltus nodzen lejā un pa šajienu viņi vienkārši nokrīt lejā. Iespējams, ka šitas vēl kustās šādi. Jā, kustās arī. To es atceros atkal no savas bērnības. Īstenībā mums ir bijusi arī tāda senlaicīgā mašīna. Un tad samaltais grauds no pelavām. Viņš atsijājās, jo te pa vidu ir siets. Un tad tas, kas ir samaltais, viņš iekrīt šeit, ap pelavas, izkrīt tur ārā. Vai ir atkal otrādi, es nezinu, kā šai mašīnai. Tad viens pelavas paliek tur, un samaltais grauds ir te. Вот это самый известный, самый такой могучий, самый ценный. Это... Он идет на этом вода туда? Да, точно. Да. А uz kurieni viņš iet? Uz ūdeni ražo kaut kādu tvaiku, kaut kāds ģenerators un kaut kā kustina to lenti un kaut kā viņš tur kustās. Jā, nu tas, ka viņš ir tvaika, tas jā, bet viņš šo lenti kustina, tā sakal ir graudiem. Tikko tiek nokulti graudi, tagad jau mums ir visādas jaunas mašīnas, bet tas ir graudiem, un graudi atdalās akal. Šeit atdalās graudi no pelavām. Un šeit viņš viss kustās, iet cauri, viņš griežas. Viņš izsijā. Ir viena vieta, kur birs labie, iespējams, ka šeit birs graudi. Jā, un tad visas pelavas tiek akal izsijātas citur ārā. И вот у нас это бабушка, а бабушка уже стоит тут 10 лет, носика нету. Куда он пропал? Ребятам надо сказать, спрашивать. И смотрите, если 10 лет стоишь в тот самом месте, тогда вот такие ноги такими станут. И вот владелец этого мельницы был Йосеп Пару. Тут тоже информация, это маленький эстонский и английский такой информация. Имя этого мельницы, вот это птица, по-эстонски это тетре. Богатство в это время все-таки показано животиком. Если большой животик, тогда блюдо больше и богатство больше. Как вы думаете, кто с этим камнем работали, кто работал? Женщины. Женщины, да. Но если попробовать, как это было легко или трудно работать, может быть, женщина хочет попробовать, как легко это работать. Это работающее, да. Сюда зерно поставят, отсюда мука ходит, да. И в этой стороне, да. Сторону. Рука сюда не поставить. Не, пожалуйста. Вот. И если ты посмотришь, что это была работа женщины. Вот, пожалуйста. Супер. Один хитрость все-таки сказать, если сюда поставить зерно, это тогда лучше ходит. Да. Зерно? Потому что... грауд. Да, сюда он зерно, тогда он легче работает, отсюда тогда мука ходит, там и там мешок, и собирают это. Mums tagad atveda uztaisīt savu šķīvīti. Teica, ka tas ir maziem bērniem, bet, kā redzēt, mazi bērni un veci cilvēki apmēram ir vienā prātā, tā kā mēs abi divi ar Rodi kaut ko pamēģināsim uztaisīt. Varbūt arī tūlīt Eviķu pieliksim pie darba, lai viņa nesēž visu laiku sociālajos tīklos. Ir jānomizo sākumā šeit miza ar tādu asu nazīti. Mēs viņu nomizojam, notīram ar smilšpapīru un tad liek uz šāda dēlīša, līmē klāt ar līmi. Tas būs tāds tā kā dēlītis, uz kuru tu, piemēram, uzliek karstu
tējas krūze, un tad no šiem kokiem tā karstā tēja, tā karstā krūze, tā kā iztoja, ko izgaro kādā smaržārā no tiem kokiem. Nu, pamēģināsim, pastīsimies, kas mums sanāk. Šeit pirmajā stāvā, vai ja mēs skatāmies no augšas pagrabstāvā, ir tā kā izstāde ar dažādiem senlaicīgiem priekšmetiem, darba priekšmetiem, kurus izmantoja darbā. Šeit ir ļoti daudz un dažādas virpas. Šeit ir urbi, piemēram, šāds no 19. gadsimta sākuma, šāds ar kāju darbināms urbis. Šādi te, hops, laižam lejā, izurbjam, hops, atkal augšā. Domāties, jau 19. gadsimtā jau bija šādi te visādi sataisīti, kā varētu atvieglot cilvēka dzīvi. Šī virpa ir mājās taisīta, gatavota. Virpa ar kāju, šito kustina, šitas griežās, šeit tiek ielikts koks un mēs varam virpot. Nu, izskatās, ka šim ir 200 vai pat 300 gadi, bet izrādās tikai nepilni, nedaudz vairāk pa 100 gadiem. Tad šeit esot ar roku darbināmas dzirnavas. Ar roku, obā, šādi grieži uz riņķi, obā. Šeit bar iekšā graudus, tur atkal iekšā ir akmeņi, kas akmeņi maļ graudus. Nu, vienvārds sakot, virpas, viss, kas saistīts koku apstrādāt, metālu, graudi, maļamais. Vienvārds sakot, šeit ir tiešām, ja jums interesē šādas lietas, domāju, vairāk, protams, pieaugušajiem vīriešiem vai atkal atbraukt ar saviem bērniem un viņu dēliem izstāstīt, ir interesanti. Man pašam ir interesanti, jo es ar dažādiem instrumentiem, varbūt nedaudz jaunākiem, esmu bērnībā strādājis, tā kā man īstenībā ir ļoti interesanti. Sveiki, fellow Latvians. Welcome to Saaremaa Beach Hotel. We're the only hotel on a nice sandy beach on the coast of Saaremaa, and we welcome families, couples and people who love nature. We're surrounded by pine trees and serene sand dunes. We have a children's playground, a nice spa, and as a small private family hotel, we only have 36 rooms. So here you can truly relax and enjoy your peace of mind. Parādīsim vienu ģimenes numuriņu, kurā var dzīvot pat 6 cilvēki. Nu, droši vien, ka 2 pieaugušie un līdz pat 4 bērniem. Bet īstenībā tās gultas ir tik liels, ka tur arī var pieaugušie. Ejam iekšā un parādīsim. Šie ir īsti apartamenti. Apartamenti tādēļ, kad šeit ir arī virtuvīte. Šeit tātad ir uzreiz liela gulta vecākiem. Šeit var iziet ārā uz terasi. Tāpat pirmajā stāvā ir diezgan paliela terase. Šeit uzreiz tālāk var iet bērni spēlēties uz spēļu laukumu. Bet kas ir labi, ja jūs tiešām atbraucat ar vairākiem bērniem un gribat sev paši gatavot ēst, tad šeit uzreiz ir virtuvīte. Te ir leduskapis. Tas, kas īstenībā nav mūsu numuriņa augšā. Varam uzvarīt ūdeņus, tējas, varam ir mikroviļņu krāsas. Tā kā ar ģimeni, atbraucot šeit un ar bērniem, sapērkam dažādas pārtikas produktus veikalā, tā kā to daram arī mēs. Un tad, lūk, šeit ir otra istaba, arī var nodalīt. Un šeit otrā istabā ir 4 lieliskas gultas, 2 divguļamās, 2 divstāvīgās gultas. Rodrigo šo ieraudzīja, viņš uzreiz jau teica, wow, tēte, es gribētu augšā uzreiz gulēt. Nu, tad mums sanāk, te varētu gulēt
kvadrātos, te varētu gulēt Rodrigo. Evita varētu gulēt te, un es varētu gulēt tur tajā divvietīgajā gultā. Lūk, arī mums ir diezgan liela dušas telpa. Ir duša, ir izlietne, ir viss kā vajadzīgs. Un pats galvenais ir tas, ka šeit ir ļoti, ļoti svaigs remonts. Tiešām jāuzprasa, ka šis viss ir renovēts, bet šeit viss ir svaigs pēc vanas istabas virsmas. Jau vien var redzēt, ka šeit tiešām viss ir pilnīgi jauns. Katra šuvīte, viss šeit ir jauns. Šeit ir televizors, šeit ir datoru galdiņš ar krēsliem. Viss, lai varētu atpūsties ģimene ar veseliem 4 bērniem. Šeit ir galvenais interesanti tas, ka te ir paklājs. Tas ir nedaudz savādāk kā citās viesnīcās, jo citās viesnīcās ir vienkārši tikai lamināts, bet šeit ir paklājs tādēļ, ka te droši vien var spēlēties pa grīdu arī bērni. Tad pats galvenais tas, ka mēs atrodamies pašā jūras krastā, un šeit tieši pie šīs viesnīcas ir viena no labākajām vai pat labākā pludmale visās Sāremas salā. Šobrīd esam paskatīties vēl vienu numuriņu, kurš ir 2 stāvos. Tad te ir trepes. Šis numuriņš ir domāts, menedžeri mums pastāstīja vairāk tādā veidā, kad te mīl atbraukt ģimenes, piemēram, ar vecmāmiņu un vectētiņš atbrauc ar saviem mazbērniem, kur ir dažādu vecumu. Un tad 2. stāvā, protams, nāk bērni, un 1. stāvā paliek vecvecāki. Nu, protams, var arī ar vecākiem, bet kā menedžeri uzsvēra, kad šo numuriņu ir iecienījuši vecvecāki ar saviem mazbērniem. Viss tīrs, kārtīgs, smaržīgs. Šī numuriņā mums nav kondicionieris, kas bija iepriekšējā uzlabotajā numuriņā. Tas bija ļoti jauns numuriņš, ko rāda Ivars. Te ir mazāka vannas istabiņa nekā iepriekšējā numuriņā. Telpas arī ir mazliet mazākas nekā tur, kur mēs dzīvojam un esam šobrīd, un tur, kur izrāda Ivars iepriekš. Šajā pusē esot saulrietis, tā kā šeit vakarā tu var mierīgi iznākt uz terases, pasauļoties, atpūsties, relaksēties. Tepat ir bērnu laukums. Te var bērni spēlēties, spēlēt bumbu, skraidīt, izskrieties, aizskriet līdz jūrai un atpakaļ. Vieta vienkārši izcila, es teikšu. Man šeit ļoti patīk. Te ir ļoti burvīgi, svaigi, tīri, kārtīgi. Viss ir ideāli tīrs. Esam atnākuši arī uz viesnīcas spa zonu. Šeit mēs kā atnākam uz spa zonu, uzreiz mēs redzam Rodrigo. Šeit ir neliels augstais baseiniņš. Šajā teritorijā mums kopā ir 4 dažādas saunas. Tad viena ir somu sauna, šī ir turku mitrā pirts, diezgan paliela. Šeit ir tā, ka var rezervēt numuriņus uzreiz jau ar iekļautu spa. Vai vēl viens strādnieks mums ir izrādās? Cik maksās šī sauna? Nē, viņa neesot strādnieks, tā esot Evita. Un, ja cilvēks atbrauc uz šejienu un viņš nav rezervējis tātad spa pie sava numuriņa, tad var izdomāt, varbūt viņš grib, ja esot 2 stundas iepriekš esot jāpiesaka, un tad var pa atsevišķu samaksu rezervēt šo nelielo spa zonu, bet iespējams, ka viņa nebūs privāta, kad šeit būs vēl kādi cilvēki, kas ir arī rezervējuši. Šeit uzreiz ir siltais džakūzī, šeit ir mums sauna, vēl viena sauna, kurā mēs varam sēdēt, relaksēties, bet viss. Pēc tā visa koka izskatās, ka tas arī viss ir svaigs. Šis viss spa zona, visa ir tā kā tiešām, laikam nesen viņi tikai ir uzbūvēti. Un šeit ārā ir terasīte. Un tad, kad ir vasarā šeit siltāks laiks, tad esot šeit arī izliktas sauļošanās gultas. Šeit varot sēdēt, gulēt, sauļoties, atpūsties, izmantot tātad džakūzi. Tepatā mums ir uzreiz aiz priedēm ir jūra. Te ir augšā mūsu numuriņi no balkona, īstenībā mēs varam rodas mierīgi varētu nolikt. Un šīs ārā ir arī saunas, ir karstais kubls, ir vieta, kur var pacept gaļu, ir mangalis, un tas gaists šeit, priežu mešs, jūra, 10 km smilšu pludmali un var iet sauļoties uz vienu, uz otru pusi. Īstenībā lieliska vieta atpūtai ar ģimeni. Šeit arī varam ņemt līdzi velosipēdus, riteņus un pavizināties pa dažādiem mežu celiņiem.
Šeit ir vēl viena 4. sauna, kurā var sēdēt un skatīties ārā pa logu, skatīties tieši uz jūru. Jūru var redzēt cauri priedēm. Šie mazie kociņi ir tieši tādi paši, ko mēs apstrādājām un taisījām sev šķīvīti pie veidzirnavām. Izskatās ļoti skaisti. Un tā kā teica, kad uzliekot siltu tēju, šis koks izdala kādu aromātu, tad var iedomāties, tad, kad šeit ir uzkurināta sauna un šeit ir iekšā karsts un silts, tad tas koks izdala noteikti ļoti patīkamu aromātu. Esam atbraukuši ciemos pie vikingiem. Un tūlītā mums parādīs un izstāstīs, ko mēs šodien šeit redzēsim, ko mēs šeit darīsim un kā mēs izbaudīsim šo vikingu dzīvi. Jo varat redzēt, ka mēs esam saģērbušies tieši tāpatām kā vikingi vai tie cilvēki, kas šeit ir dzīvojuši 1000 gadus atpakaļ. Mums iedeva ļoti līdzīgas drēbes un visu šo dienu, visas šos stundas, ko mēs šeit pavadīsim, mēs pavadīsim šajās drēbēs. Tepat aizmugurē var redzēt, ir atbraukuši vēl bērni un izmanto dažādus ieročus. Notiek kaušanās, te cep maizi, tepatām ir dažādas kāpšanas un esot dzīvnieki. Tā kā tūlīt mēs satiksim vienu sievieti, mūsu gidi, kura izstāstīs, ko tad mēs šeit tādu redzēsim un ko mēs šeit piedzīvosim. Okay, ready? No. Hello Latvians, we welcome you, waiting for you here in Saaremaa, in Asva Viking Village. Here you can see our animals, do different kinds of activities related to the Viking life. We have also this adventure park that's ready for climbers and a really special treat for all. You can bake your own real Viking flatbread. Šitām ko kājām māki staigāt? Māki? Nu, parādi. Izrādās, ka tu nemāki. Skaties kā. Yep. Vienreiz rādu. Es tevi bišķi pieturēšu. O. Pagaid, neliec lielus soļus. Pamēģini jau nostāvēt vien. O! O! Piestāv man. Šeit ir kopija, kā senos laikos bija smēde, kur strādāja un gatavoja dažādus ieročus, dažādus instrumentus, piemēram, šādu cirvi. Šeit kūrās uguns. Jā, šeit apakšā kūrās uguns, šeit nāca tā liesma ārā. Ar šo iedeva skābekli, gaisu vairāk, lai vairāk ātrāk kurās. Šeit kausēja kādu metālu, tad uz šiem sita un klapēja un taisīja, sākot no ieročiem, beidzot ar dažādiem darba rīkiem, cirviem, āmuriem, dakšas. Šīs dakšas tiešām var redzēt, kad viņas ir sistas ar āmuru, kad viņas ir izveidotas tieši tādā veidā. Šis ir kas vēsturisks. Nedaudz vēlāk mēs šeit izcepsim maizi, mums parādīs, kā cep maizi. Patreiz šeit ir ļoti daudz bērni, kur arī grib izcept maizi, tādēļ mēs iesim tālāk, iesim apstīties, kas šeit vēl ir. Un zinām, kad ir dzīvnieciņi, redzējām arī, ka var nolaisties pa trosi saucamo ziplainu. Varbūt mums sanāks arī pa ziplainu un ir viena tāda traka vikingu, kā teikt, izturības pārbaudījuma spēle, bet tāda atrakcija, kur jākāp ir augšā. Nu, tur noteikti es neiešu, Rodis, lai iet, bet es tur augšā nekāpu. Oi!
Uzfilmēji! Parādīs, kā taisa maizi, vai nu mēs arī paši taisīsim tūlīt tā maizi. So the first thing, you gotta roll a bowl and then flatten it. I think it's better if it's flatter, so as flat as you can. We know that this is actually what the Vikings ate because it's called Birka bread. It's found in the region of Birka near Stockholm, and it was put in the grave with the soldiers, and that's how we know this is exactly what they ate. We do add a little bit of sugar, but mostly it's the same. And of course the way the Vikings did it, on the fire. Jā, eļļa tomēr vajadzīga. Pirmo reizi mūžā mēs cepam maizi uz lāpstas. Nekad mēs neesam cepuši uz lāpstas maizi. Īstenībā kaut kas ļoti, ļoti līdzīgs lāpstai, tikai izskatās, ka ir bijusi lāpsta un viņa ir saplacināta ļoti, ļoti plāna un uztaisīta tā kā panna. Tad iesmērē to pannu ar eļļu, protams, lai nepiedeg. Un siekals pēc to. Very good. Pašu cepta maizīte ar ābolu džemu pie vikingiem ciemos ļoti garšīga. Ja šādi 1000 gadu apakaļ vikingi ēda pusdienas, tad varētu teikt, ka viņi ēda ļoti garšīgi. Emocijas šitien visas bailīgas sākumā. Sākumā es knapi varēju pat paiet pa dažām. Es nesaprotu, kā Eģiks to tik ātri izdarīja, bet kad es sāku braukt pa trosi augšā, tad jau nelikās tik baisīgi. Es domāju, būs tur, ak, Dievs, tik baisīgi, tur es nenobraukšu. Bet īsti tas ir labāks nekā viss šitien te. Patika? Ļoti. Kad divas man piedāvāja nobraukt pa trosi, es domāju, jā, labi, jo tādi braucieni man tīri labi patīk. Un tad es viņam sekoju, un viņš kāpa augstāk un augstāk un augstāk, un uzkāpa tur līdz 4. stāvam laikam. Un tad es skatos no augstuma lejā, es domāju, nē, tas man ir pa augstu. Godīgi sakot, saņemties bija ļoti, ļoti grūti, bet es saņēmos tad, kad tu sajūti, ka tu esi drošībā, ka tevi notur visas tās troses, tad var arī šļūkt. Tas pirmais moments bija ļoti, ļoti satraucošs, un vēl tagad man rokas mazliet trīc un sirds sitās. Bet pats brauciens ir mierīgs, nav ļoti ātrs tāds, ka tu kaut kur var ietriekties. Vienīgi es griezos visu laiku ar muguru pret pašām beigām. Un mazliet bija bail, ka es kaut kur neatsitos ar muguru, bet beigās sagriezos kā vajag. Bet bija ļoti forši, ļoti satraucoši. Es esmu priecīga, kad es nobraucu. Bum! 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 Šis nav mans pirmais brauciens ar zirgu. Šis ir laikam mans otrais. Pirmais bija Somijā. Izrādās, es varu zirgam arī turēties pie šiem sariem, jo viņam te nesot nervi un viņam nesāpot, kad viņu rauj. Nu ko, es esmu gatava. Zirgs jūtot manu enerģiju, tāpēc man ir jāpielāgojas ar ķermeņa kustībām arī zirgam. Jābūt atslābinātai. Sēžot zirgam mugurā, vienmēr gribās iztaisnot muguru. Tādu taisnu, jo tiešām jūties ļoti majestātiski. Teica, ka zirgs mazliet viņu nervozē, jo viņš redz tur tālāk citu zirgu un viņi gribot būt kopā. Tāpēc viņš, redziet, viņš grib iet uz to. Thank you. Thank you.
Hello Latvia, welcome to Georgot Spa Hotel in Saaremaa. Georgot Spa Hotel is a family hotel for whole family to have a good spa vacation. Šī ir vēl viena viesnīca, vēl viena iespēja, kur palikt mūsu latviešu skatītājiem, latviešu turistiem, kas brauks uz Saaremaa un gribēs palikt Kurasārē. Un pats galvenais, šī viesnīca atrodas ļoti tuvu centram un ļoti tuvu jūrai, jo no balkona, tepatām no logiem varēs redzēt gan jūru, gan arī pilsētas centru. Un ejam parādīsim, kādi tad ir šeit numuriņi un kādas ir iespējas, ja jūs paliksiet šajā viesnīcā. The name of hotel is Georgots. And we are named after a famous Estonian opera singer, Georgots. And our suites are named after his most famous opera roles, like Don Juan or Figaro Wedding or Mr. X. So why are we Georgots? Because he was a famous one, everybody loved him in Estonia. And he was really fond of having a good lifestyle, healthy lifestyle. He loved swimming, he loved good health, he loved singing and taking good care of him. So Georgots Spa was a first wellness spa in Estonia. So that's why we carry his name with a pride. This is our spa area, pools and saunas. We have most time for relaxing. We have a big pool for relaxing, different saunas, jacuzzi, and of course the most popular place is our outdoor pool, which is heated and it's open all year around, even in the coldest time in winter. So it's the most popular place and you really should try it. Our hotel has totally 92 rooms, suites, family rooms, superior and double rooms. Most our clients are Estonians, but the second of our clients is Latvians. So we really love Latvians, and we have had, if it's a Latvian national holiday, we have had Latvian girls in the reception and in the restaurant working to greet Latvians in their own language, because it's a popular time and it was quite a good surprise for Latvians. Tikko esam pabijuši jau pie vieniem dzīvniekiem, te padām netālu esam atbraukuši uz vēl vienu interesantu un vienīgo zoo Saaremaa. Tā kā tūlīt satiksim saimnieci, viņa mums būs gids, kas parādīs, izrādīs, un iesim iekšā. Jau pirmais dzīvnieks jau ir klāt, jau sunīts ir jāposta Evitas žakete, bet tūlītām iesim iekšā un apstīsimies, kādus dzīvniekus mēs varam redzēt šeit Saaremaa. Un braucot šurp, Evita teica, tik daudz zooloģiskajos dārzos un tik daudz dažādu dzīvnieku viņi nav satikuši savā dzīvē. To nevar saprast, vai viņa runā tiešām par dzīvniekiem, ko vai to viņa runā par mums, ko viņa nav satikusi. Viņa teica, tādas ēzeres līdz šim vēl nebija satikusi. Tagad nevar saprast, par ko viņa runāja. Par tiem ēzeriem, ko tikko satika Saaremaa, vai par citiem ēzeriem. It kā jau neesam ēzeri. Par cīruļu esam, jā, neesam ēzeri. Nu neko ejam skatīties, kā tad dzīvnieki šeit ir. Welcome to our zoo. So we opened our zoo 3 years ago. And today we have almost 60 species, different animals. At first we just joking with my husband. So what if we make a zoo? But today it's not a joke. We actually have a real zoo in Saaremaa.
zoo durvis apmeklētājiem vēra 2023. gada jūnijā. Pašlaik tur mitinās vairāk nekā 50 sugu un aptuveni 1000 dzīvnieku un putnu. Projekts aizsākās 2020. gada Covid-19 laikā, kad jaunieši Risto un Mirga no vecas saimniecības radīja YouTube videoblogu par dzīvi lauku apstākļos, kas kļuva par pamatu zooloģiskā dārza izveidei. Atbraukt uz Sāremā un neatbraukt uz Pangas klintīm, tas ir grēks. Arī mēs esam šoreiz atbraukuši, atraduši nedaudz brīva laika, lai atbraukt uz Pangas klintīm. Esam izgājuši nelielu apli, gribējām nokāpt vienā pusē lejā, kur var pa striķi, un otrā pusē uznākt augšā, bet, diemžēl, patreiz ir paisums un ir nedaudz ūdentiņš dažās vietās, tā ka vienā vietā mēs netikām, gandrīz jau bijām visu nogājuši un tiešām netikām, un kājas ir visiem slapjas. Bet nekās toties ir piedzīvojams, esam redzējuši klintis, kas vēl nebija redzējuši līdz šim. Bet īstenībā ir tā, ka diezgan bīstam ir iet tajās vietās, jo ļoti daudzās vietās var redzēt, ka ir krituši akmeņi, un ne tikai akmeņi, bet dažādi arī kārtīgi bluķi, un pat liekas, ka puskalns ir kaut kur kādā vietā ir nokritis. Tā kā, nezinu, ja jūs ejat ar bērniem, tad, ja ļoti gribās, tad laikam ņemiet ķiveres līdzi, bet piedzīvojums bija liels. Izstaigājušies esam diezgan, nezinām cik kilometrus, bet diezgan, un tagad ļoti gribam ēst. Tādēļ braucam apakaļ uz Kuresāri, uz vakardienas Indijas restorānu, indiešu restorānu, ļoti iegaršojās rīsiņi, griķīši, bet nūdelītes, kebabi un rapiņi. Jā, tagad dodamies apakaļ, pusstundas attālumā, Kuresāri dodamies apakaļ. Jo nedaudz īstenībā arī lietas patraucēja to redzēt, kāda mēs esam nedaudz salījuši, netīri, varbūt nedaudz salījuši, bet ļoti priecīgi par to, ko redzējām, piedzīvojām ārā. Varbūt šeit ir silts, bet pie jūras tas vējš nedaudz patraucēja, varbūt izbaudīt to visu līdz kārtīgi uz visiem 100, bet tik un tā. Piedzīvojums lielisks. Ja esat Sāremā, noteikti Pangas klintis ir viennozīmīgi, tās ir jāredz. Un šajās 3 reizēs, ko mēs esam šeit, mēs katru reizi redzējām ar vienu jaunu un savādāku Sāremā. Šī ir lieliska iespēja, lai tepat netālu no Latvijas jūs varētu izbaudīt savu atpūtu Sāremā salā, kur jūs atradīsiet gan dabu, gan kultūru, gan jūru, gan sauli un lieliskas atpūtas vietas un izklaides bērniem. Šajās 3 dienās mēs esam redzējuši daudz, piedzīvojuši daudz esam izbaudījuši, ir bijuši daudz interesantas, skaistas vietas un daudz foršu emociju. Tādēļ Sāremā sala ir uzfilmēta. Es ļoti ceru, ka jūs skatītāji novērtēsiet, uzspiedīsiet laiku, piesakosiet arī mūsu YouTube kanālam, bet tagad ir laiks doties uz citu tepat esošo Igaunijas salu, un tā ir Hiiumaa. Tiekamies jau Hiiumaa salā!